Re! Viss ēters ir te! Latvijas automoto biedrība sadarbībā ar auto pārvadātāju asociāciju Latvijas auto un valsts policijas sāk kampaņu uzmanies aklās zonas par aklajām zonām satiksmē. Kampaņas mērķis ir uzrunāt un izglītot gan autovadītājus, gan arī mazāk aizsargātos satiksmes dalībniekus. Par tematu sarunu pie mums šorīt studijā pievienojas Latvijas automoto biedrības vadītājs Juris Zvirbulis, bet attālinātu sarunu pievienojas valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku pienākumu izpildītājs Artūrs Smilga. Labrīt. Labrīt, kungi. Labrīt. Jā, aklā zona tiešām bīstama situācija satiksmē. Juri, vai ir kādi apkopojuši dati par to, cik daudz satiksmes dalībnieku tādas situācijas vispār savas pieredzes laikā ir piedzīvojuši? Jā, gatavojot šo te akciju, tika veikta socioloģiskā aptauja, kur bija vairāk kā 1000 respondenti. Un vairāk nekā 60% atzina, ka savas dzīves laikā ir saskārušies ar apdraudējumu tieši dēļ aklās zonas. Tajā pašā laikā ir pietiekoši augsta izpratne sabiedrībā par šī te aklām zonām. Līdz ar to ir situācija, kad vienkārši nepieciešams atgādināt vēl un vēl par to, kad viņi joprojām eksistē, ja viņi ir pazudusi, viņi ir ļoti bīstami apkārtējiem. Piekam šeit ir mērķis veicināt šo te izpratni gan visu satiks dalībnieku vidū, jā, bet it īpaši mazaisargāto satiks dalībnieku jomā, kur ir visvairāk ievainojumi tādi kā riteņbraucēji, elektriskos skrējriteņi, visdažādāko. Viņiem jāsaprot, ka viņi var nonākt aklajā zonā. Jā, tieši tā, un ne tikai, kad ir kāds ļauns nodoms no kāda cita satiks dalībnieka, bet tieši dēļ tīri tā, ka viņi var būt neredzami. Un no otras puses arī tātad vēlreiz atgādināt arī smago automašīnu vadītājiem, tāpēc mēs arī sadarbojamies ar Latvijas auto, ja, par to, kad, lai viņi neaizmirst, kad šajās te aklās zonās vienmēr var būt kāds ir paslēpies. Smilgas kungs, jā, ko redz valsts policija savā ikdienas darbā? Cik nopietni ir problēma aklā zona? Labrīt. Jā, tātad traģiskā situācija ir tāda, ka Latvija ceļu satiksmes negadījumu bojā gājušo skaitu ziņā, kur ir iesaistīts kraus transporta līdzeklis, Eiropā ir pirmajā vietā. Un viens no... Tā, izskatās, ka mums ir mazliet šobrīd problēmas ar savienojumu. Diemžēl, tāpēc turpināsim sarunu studijā. Jā, tātad Latvijā esam daudz runājuši. Tiešām situācija ar avārijām ir ļoti slikta. Mēs esam vieni no negatīvajiem rekordistiem Eiropas Savienības ietvaros. Izskatās, ka mums ir savienojums ar valsts policiju atjaunojies. Ja par to ikdienas darbu policijas redzesloka. Jā, tad es varbūt sākšu no sākuma. Diemžēl Latvija ir pēdējā vietā ceļu satiksmes negadījumu bojā gājušo skaita ziņā, kur ir iesaistīts kraus transporta līdzeklis Eiropā. Un viens no šiem iemesliem ceļu satiksmes negadījumiem ar bojā gājušajiem ir tieši šīs aklās zonas. Saskaroties ar šīm aklajām zonām, sevišķi apdraudēti ir mazaisargātie satiksmes dalībnieki, tādi kā transporta velosipēdu vadītāji, motobraucēji, gājēji, visi citi iesaistītie. Un lai arī šī akcija galvenokārt ir orientēta uz kraus transporta līdzekļiem, kurie daļ saviem gabarītiem tātad ir ar vislielāko aklo zonu, nevajadzētu aizmirst arī par vieglajiem transporta līdzekļiem. Jā. Tomēr kaut kā neiešu arī ar to savienojumu. Vadi šauri. Jā. Kuriem ar turpinot tad teiktu, ja, kad arī vieglajā mašīnā, automašīnām ir šīs te aklās zonas, un arī es no savas personīgās pieredzes varu teikt, ja, kad ar man dzīvē bijuši gadījumi, kad patiešām skatoties spogulī, tu neredzi, un pēc brīža tu patiešām pamani, ka kāds iznirs no šīs te aklās zonas. Ja. Un es domāju, ka Latvijā vēl ir diezgan daudz darāms, ja mēs paskatāmies arī šos te videos rādītājus kopējos par satiksmes drošību, ja, un par bojā gājušiem uz ceļiem, tad Latvija, diemžēl, vēl ir diezgan tālu pat no vidējiem rādītājiem. Ja. Nu, tur salīdzināšanā var pateikt, ka Latvija tas ir apmēram 70 bojā gājušie uz miljonus iedzīvotāju vidējais pa Eiropu ir 42. Ja, līdz ar to tā kampaņa ir, mūsuprāt, ļoti nepieciešama vēlreiz atgātināt, vēlreiz izlītot satiks dalībnieks, ka tāda situācija ir iespējams. Un līdz ar to tad būtu jārēķinās ar to un pēc iespējas ātrāk jāmēģina no tās, tiksim, tikt ārā vai izvairīties, vai rēķināties ar to, ka varbūt šāds te manevrs, ka tevi varbūt neredz. Aklās zonas pieredze,
nu, es domāju, ir katram autovadītājam, kurš tiešām kaut cik vairāk ikdienā arī pārvietojas ar savu auto. Bet kas ir tas svarīgākais, Smilgas kungs, iesaistīsim jūs atkal sarunā, kas ir tas būtiskākais, kas jāņem vairāk gan autovadītājiem, kur sēž pie stūras, gan arī mazāk aizsargātajiem satiksmes dalībniekiem uz ielas? Šī gadījumā tā ir izpratne savā starpā. Iecietība vienam pret otru un nevajag tādu būt stūrgalvīgam tikai tāpēc, ka man ir taisnība, man ir priekšroka, es braukšu attiecīgi, kā es uzskatu, šī gadījumā ir pareizi. Vajag atcerēties, ka šiem kraujas transporta līdzekļiem šī aklā zona ir un neaiz ļauna prāta šie transporta līdzekļu vadītāji nedod ceļu tanī brīdī, kad priekšroka, piemēram, ir velobraucējiem. Velobraucējiem vajadzētu, tas attiecās uz visiem mazaisargātajiem satiksmes dalībniekiem, sevišķi uz viņiem, ka vajag atcerēties to, ka šis te transporta līdzekļu vadītājs jūs iespējams neredz. Un sekot līdzi virziena rādītājiem, ko rāda transporta līdzeklis, tāpat vajag arī atcerēties, ka visbīstamākā tā aklā zona ir transporta līdzekļa labajā pusē, kur dēļ nu, transporta līdzekļa vadītāja novietojuma kabīnē, viņš labo pusi pārredz vismazāk. Tāpēc, piemēram, apstājoties pie krustojuma un redzot, ka transporta līdzekļa vadītājs taisās veikt labo pagriezienu, nevajadzētu stāties viņa labajā pusē un mēģināt viņu apbraukt. Un tikai tāpēc, ka tā būs ātrāk vai tikai tāpēc, ka man būs taisnība. Jā, nu runājot par velobraucējiem, Sigurd, piedod, es zinu, ka tu noteikti neesi no tiem, bet patiešām, nu, diemžēl, bet dienā arī ir dzirdēts daudz iespaidu no autovadītājiem par to, cik ārkārtīgi tad ir stūrgalvīgi uz bīstamības robežas jau mēdz arī uzvesties velobraucēji. Kā jūs teicāt, pēc noteikumiem, jā, viņiem ir taisnība, bet situācijas jau ir dažādas. Un tiešām tas autovadītājs var vienkārši arī neredzēt to velobraucēju, tāpēc, ka viņš ir aklajā zonā. Jā, un šī te kampaņa tādā ziņā ir ļoti pateicīga, tādā ziņā, ka veidot izpratni vienam pret otru. Šie mazaisargātie transporta līdzekļi, mazaisargātie satiksmes dalībnieki varbūt līdz šim nav aizdomājušies, ka šis kraujas transporta līdzekļu vadītājs viņu neredz. Tādā veidā varbūt tagad aktualizējot šo tematu, radīsies izpratni arī. Tas ir tas galvenais mērķis arī, lai šī izpratne tiešām palielinātu. Jā, un šeit gribētos arī akcentēt, kad mēs runājam par satiksmes dalībniekiem, bet satiksmes dalībnieki arī teiksim, var tā globāli dalās divās kategorijas. Tie, kuriem ir kaut kāda tiesības, teiksim, vai mazāk izpratne par ceļa satiksmes noteikumiem, un diemžēl ir pietiekoši liela kategorija satiksmes dalībnieku, ja, kuriem nav ne izpratnes īsti, ne arī teiksim, tiesība, ja, kur nav gaiša. Nu, piemēram, ka kājām gāja tie paši riteņbraucēji ļoti liela daļa, diemžēl nav tās izpratnes, un tāpēc tieši arī viņiem mēs gribētu aicināt, un es domāju, kad skatītāji atcerās to traģisko negadījumu, es pagājušajā gadā, man liekas, ja, kad izbraucot no būvlaukuma, tieši riteņbraucēji pabrauca tieši priekšā, kā aprakstīja situācija, ja, un kravas vadītājs viņu nepamanīja, un droši vien, kad bija arī tādas akcijas, ka skaties divreiz, ja, kad spoguli atkal tiem transporta līdzekļu vadītājiem jāpaskatās divreiz, vai patiešām tur netuvojās kāds tātad, cits dalībnieks no labās puses. Tā kā mēs ceram arī uz sabiedrības atbalstu, un ļoti būtiski, kā jau arī tika pieminēts, ka tolerants. Tolerants no visiem satiksmes dalībniekiem, tas, es domāju, tas, kas šobrīd pietrūkst arī Latvijas sabiedrībā, jo mēs visi 100% esam satiksmes dalībnieki. Izejot uz ielas, tu jau piedalies ceļa